Kā montēt video? Video YouTube. Ir video detektors. Video detektors. Viņš pastos, ko es esmu tādu muļķīgi safilmējis. Tas 26. novembris arī, jā. Tā ir 26. novembris beigas. Tums baigā. Aizveram. Tas ir iepriekšējais fails, kas, ko es esmu filmējis. Vienkārši skatos, es par ko vispār varu salikt kopā. Un tad es labāk no beigām sāku. Visnībā, es to sākumu sāku no sākuma, kā, bet nu... Kuroģiem, bet es ir tas viņģīts. Kas te es nesprotu. 26. novembris beigas, 26.6.6.1 un vēl pa tums es nofilmēs tikai. Nu labi, pieņemsim, es lieku šito lieku virsū uzreiz. Var beigās likt, redziet, beigās var likt, bet var likt arī priekšā. Jo, pieņemsim ļoti garš video, man pieņemsim 50 video sastādu. 50, nu, 49 gabaliem, tad labāk ir likt no beigām uz sākumu, jo tad ļoti daudz, un tad visu laiku jābīt, un efekts, un reiz vislabāk viņas viņi gribētu kaut kāds efekts likt, jā, viņas viņi pārreiz, paliek šeit, ielikt uzreiz iekšā, nu, es viņas viņi kaut kādas tur vienu sekundu viņas uzliekam pārreiz, nu, vienu sekundu, tas ļoti daudz jau īstenībā. Vienu sekundu, jā. Vienu sekundu. Vispār man tur rāda kaut ko, jā. Un tad, piņasim, ja man vajag efektiņas, jā, piņasim. Nu, viņi ir apriest, bet, nu, īsti nevar redzēt. Tev var, piemēram, arī es ticu veiksmē. Ļoti, piņasim, ja tumšiem kat, ir nelabši šitam, nē, neliksim. Nē, es vēl pastīties. Stabilizācija. Kaut kādi... Es stabilizāciju izmantoju ļoti bieži. Video stabilizāciju. Priekšskatījums uzreiz. Tad viņš rāda. Viņš tos 8 sekundes diezgan ātri apstrādās un parādīs, kā iztās video realitātē. O, viņš parāda. Kuroģiem, bet es ir tas? Es dastāstu, nesaprotu. Tu pirmo reizi kaut ko tam līdzīgi redzi. Stīts veiks, man neņem nost. Tikai stabilizācija. Bez izrādiem. Šito es nesaprotu, tad man pirmo reizi tā grāda, piedodiet. Nē, jā, labi ir. Piņasim labi. Stabilizācija ielikā. Ar melniem efektiem, melniem, kur piem tums, jā. Var likt, es ticu veiksmē. Un vēl stabilizēt. Tad priekšstatījums arī uztaisīt. Un tad var redzēt arī, ka... Kā izmainās tā bildi vienkārši, un vispār vai vērtu vai... Jo iztic veiksmē es izmantoju vairāk ļoti tumšiem, nu tādiem tumšiem skatiem izmantoju. Jo viņš izvēl tāds pustuniši izvēl kārā. Nu pustuniši ne, no tumsā kaut kāda melnos pleķos kaut kādas gaismas izvēl kārā. Tad pleķīši, pludmā bišķi labāk var redzēt, nu tāds, tāda nu... Nu, tāda cikšu. Tā, apmēram, tā es mēram montēju. Var šos efektiņus, var pielikt te tekstu. Prokšām, iekšā tev ir visu piņas tekstu, vienkārši visu tekstu var pielikt iekšā. Krāsiņas nomainīt visādas. Tur. Vai ne, krāsiņas nomainīt, gribēju sarkanu piņemsim, jā. Uz dzelteni, jā. Redziet, dzeltenis virsrakstis ir.